Šis nozīmē Azovstaļ. Tā bija liela rūpnīca pie Mariupoles, un tur bija smagas kaujas, krievi ar ukraiņiem. Tas bija pēdējais bastions, Mariupola. Man laikam šis būs par mazu. Vai jums ir lielāks? No kurienes jūs esat? No Malaizijas. Ilja Slobodjaņiks Igaunijā dzīvo 7 gadus. Veikaliņu vecpilsētā viņš atvēra pirms pusgada. Tirgojoties, Ilja pircējiem arī stāsta par Ukrainā notiekošo, un katras pirkums reizē ir ziedojums. Pirms 2 nedēļām mēs nopirkām mašīnu vienai militārajai vienībai. Šobrīd mēs palīdzam 72. brigādei, melnajiem kazakiem, Zaporižie, mediķiem. Tas ir ļoti svarīgi. Kā mēs Ukrainā sākām, šobrīd ir 2 iespējas. Vai nu ar ieročiem, vai priekšieročiem. Tiem cilvēkiem, kas karo. Savā ziņā Ilja karu atvedis arī uz šo veikaliņu. Te apskatāmi gan sprāgušie lādiņi, gan Krievijas armijas formas tērps, kura nēsātājs visticamāk nogalināts, un citas liecības. Šīs lietas ir no dažādām Ukrainas daļām. Skumji, bet nu jau liela daļa Ukrainas teritorijas ir pilna ar šiem krievu mēsliem. Dažas no šīm lietām ir no Hersonas, dažas no Kīvas apgabala, dažas no Donetskas puses. Un daudz ārzemnieki man prasa, vai tas tiešām ir no šī kara, nevis no Otrā pasaules kara. Viņi nespēja tam noticēt. Un šis ir ļoti labs veids, kā viņiem parādīt, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti īsts. Karš ir daudz tuvāk, nekā mēs visi domājam. No Iljas veikaliņa var redzēt Krievijas vēstniecības ēku. Protestējot pret Krievijas nogalinātajiem bērniem, igauņus tās sēdus uzkarinājuši gan asiņainus pamperus, gan mīkstās mantiņas. Visai pasaulē tas ir jāsaprot, ka krievus nevar apturēt ar runām, runājot. Viņus var apturēt tikai spēks, tikai ar ieročiem. Mūsu vēsture pirms 100 gadiem to jau parādīja, un visai pasaulē tas ir jāsaprot. Veikaliņa apmeklētāji stāsta, ka zina par notiekošo, taču viņu zemēs daudziem karš šķiet, kas ļoti tāls. Es Google Maps redzēju, ka tie ir Ukrainas veikaliņš, un mani tas ieinteresēja. Arī Spānijā tagad dzīvo daudz ukraiņu, un es gribēju atbalstīt vietējos ukraiņus, kas dzīvo te, jo tas mums ir pienākums – atbalstīt mūsu ukraiņu brāļus, īpaši šobrīd. Arī Spānijā ne visi saprot, kas notiek Ukrainā, bet tādiem kā mēs, kas ir studējuši sociālās zinības vai politoloģiju, mēs esam tik ļoti tajā iesaistīti. Mums jāiesaistās vēl vairāk, kā mēs neesam no tā pa gabalu. Un jāatbalsta tik, cik vien iespējams, jo šie cilvēki šobrīd cieš. Jā, mēs gribam aizsargāt Ukrainas brīvību un patriotismu, jo tā jau ir tā galvenā ideja, tā ir Eiropas brālība. Nāk daudzi, un ne tikai ukraiņi, ne tikai igauņi. Nāk ASV pilsoņi, briti, poļi un austrālieši no visas pasaules. Lielākā daļa lietu ir gatavotas Ukrainā. Dažas bildes ir gleznojis viens brits, kurš man tās iedeva. Daudz dažādu lietu te ir, un daudzi ukraiņi tās ir ražojuši. Tās visas ir brīnišķīgas, un tiešām ukraiņi. Pati populārākā lieta šajā veikalā ir šis karogs, kur Krievijas karakuģis tiek sūtīts uz ļoti konkrētu vietu.